sa ketan esenya sisari hichiva sasdmasa isis semya isis bakhvari da trumatsa khalas pelas yashkirya balpas tlava Zarosis mustat miro Саро пир пасхиро кере Напхнула манушеска набучела йола закде Эда да смезри пирава одава спарно я челкало Шалувал ме наровава троило мезри киравса
подавал баро дополи бе. Яч кирде я мем шалеса, росуне канак ты хасту мэ. На бистроса да да деса, роило ту мэ я мэра хас. Чавдри хан гирип шалеса, я бури ту мэ нынка хашкира. Подавал баро до поли бе. Яч кирде я мем шалеса, росуне канак ты хасту мэ. На бистроса да да деса, роило ту мэ я мэра хас. Чавдри хан гирип шалеса, я бури ту мэ нынка хашкира. Зачем так рано вы ушли?
спуститься, хоть на миг увидеть всех родных. Возвращайтесь, возвращайтесь, хоть на миг, но возвращайтесь. Вы поймите, что без вас никак. Очень много.
Mēs tevi lūdzām, esi labvēlīgs savam kalpam, Baldi, kas ticībā ir aizgājis no šīs dzīves un pievieno viņu savu atpestīto saimē debesīs. Tu lūdzām caur mūsu kungu, Jēzu Kristu, kas līdz ar tevi svētā garvienībā dzīvo un valda. Dievs no mūžības uz mūžību. Āmen. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis svētais Jānis 10. Nodaļā. Jēzus saka, manas avis dzird manu balsi. Es tās pazīstu un viņas man seko. Un es tam dodu mūžīgo dzīvību. Un viņas te mūžam neies bojā. Un neviens tās neizraus no manas rokas. Āmen. Vispēcīgais mūžīgais Dievs, mēs pateicamies par tiem dzīvības vārdiem, ar kuram es mūs uzlūkojas. Pateicamies tās, ka tādā es uzlūkojas Valdi, viņa dzīves gājumā. Lūdzamies uzlūko Valdi arī šajā brīdī, kad mēs pavadām viņu pēdējā ceļā. Pēdējā ceļā šeit zemes dzīves gājumā un vedīt tālāk savā valstībā. Lūdzamies Jēzus vārdā. Āmen. Kāds dziesminieks ir teicis šādus vārdus par cilvēku dzīvi, par cilvēku dzīves gājumu. Kur paliek vējš, ka tas stājas, kur tam ir mājas? Kur paliek cilvēks, ka tas stājas, kur tam ir mājas? Šos vārdus mēs varam saklausīt to, ka šeit uz zemes mums cilvēkiem īstas mājas vietas nav. Mums ir ieturs vieta, kur mēs rādām netuskojamies īsāku laiku, kādā garāku laiku, un mēs atkal tiekam pārcelti uz citu ieturs vietu. Dzimšanas dienas šeit zemes dzīves gājumā, tas mēs varētu salīdzināt ar kā ieturs vietā. Un tās, kad mēs mēdzam skaitīt, un kurām katreiz savādāk īpaša un neatkārtoja. Ar šiem pārdzīvojumiem, uzdevumiem, jautājumiem, atklāsmēm, arī šī šodien ir pieturs vieta. Mūsu logi kopīgā pieturs vieta ar Valdi, pēdējā pieturs vieta, ka mēs pavadām viņu tālāk uz pēdējo pieturs vietu šeit uz zemes dzīves gājumu, Viņi kā kalni. Mēs pēdējā ceļā pavadām Valdi kalnā. Šā līdzībā, ko mēs dzirdējam, mūsu pestītājs sev salīdzina labo ganu, kurš vada un sargā tos, kas viņu uzticās cauri dzīves gājumā katrā viņa pieturs vietā. Un tā, tiem daudziem gadu desmitiem saldu Oskara, Augustas, Augustas ģimenē dzīves tiešies atrās kādā mazā vēmenī, kur ielika pestītē rokās. Tādā, ko es alšu kristīgi dziesmās līdz dziedā. Tagad vēmenīs pie manis. Neliedzieties gaidu šo, lai pie manas stiprās rokas viņi mūžu nozīt. Valdis, Augustas. Dzīves 1958. Gadā, 14. Maijā, Dzīves ceļšanai sākā saldot. Valds aug kopā ar māsu Daigu. Vēlāk ģimene pārcēlās uz dzīvi tukumā. Māsījās lūgumu skolā. Tad pārcēlās uz dzīvi Ventspilī. Satika Ivetu un nodibināja ģimeni. Ģimene izaudzināja divus bērnus. Dēlu Raiti, kuru tiem žāvjo miris un meitu Kāvīru. Slimība Valdī iezagās negadā, ka 25. Maijā klusi viņš aizmiga mūža miegā. Tagad ne daudziem gadu desmitiem, kad šis mūža gājums ir noslēdzies, mēs esam šeit šajā pieturs vietā, lai vēl satīt pēdējās kārtības brālim, vīram, tēvam, kolēģim, tuviniekam un kādam dārgam cilvēkam. Kurš kļuvis dārgs un dārdzeļa gaboliņa, ko Dievs bija vēlējis kopā nostaigā. Jēzus saka, manas avis dzird man balsi. Es tās pazīstu un viņas man seko. Šai pestītājiem, šai uzcībai pestītājiem nāc līdzēru un apsolīt piepildījumus. Un neviens tās neizrāvus no manas rokas. Tās pārdomas,
zinā bērnu drošu vietu. Pēc mirkļiem mēs visi kopīgi būsimies pēdējā ceļā ar valdi. Uz viņu pēdējo pietrūs ir šeit zemes dzīves gājumus. Un šeit ceļā mēs atrasiesim ar kādu pateicību par viņu, ar kādu aizmantību, ar kādu vēlību. Ļausim šis pēdējais ceļš kopā ar valdi, tas, kas izsaka mūsu pateicību viņam par to laiku, ko varēja kopā ar viņu. Šodien šeit būdami, mēs mūžībā pamatām nogurušu ceļu, kurš savu dzīves ir gārnu iztaigājis. Mūsu tāds viņš šeit neredzēs. Mūsu miesīgām skatēm viņa ceļš paliek aizklāts. Bet mēs zinām, ka Jēzus Kristus, kas nav uzvarējis, un ir mūžīgā dzīvības kungs, dod daļu, kurš saskatotas, un mūžīgā dzīvības ir katram, kas viņam ir piederējuši. Kur paliek cilvēks, kad tas stāvēs? Kur tam ir mājies? Un Jēzus to saka, mani darbamā ir daudz mājies. Ja tas man nebūtu, ko es jums būtu teicis, es noimu jums vietu sataisīt. Un kad es būšu nogājis un jums vietu sataisīts, tad nākšu atkal un ņemšu jūs pie sevis. Lai tur, kur es esmu, būtu arī jūs. Un viss, ko mēs lai No Dieva lūdzā, šeit pēdējā ceļā, visu, ko mēs jūs vēl pateicīgā mīlestībā, vēlam pēdējā ceļā pavadot brālim, vīram, tēvam, kolēģim, tuviniekam. Un kādam brālim cilvēkam ir tas, ka pestītāja ir apsolījums. Es tam dodu mūžīgo dzīvi, bet viņš žēlastības, bet ir piepildīts arī vienu palmu. Tiesi uzlūko valdi, ka mēs viņu pavadām pēdējā ceļā un dod viņam savu vietu savā valstībā. Lūdzam Jēzus vārdā. Āmen. Un atklēs lāsim visu kopīgu savu ticību, kuriem mūžīgā dzīves apsolījums. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu zemes radītāju un uz Jēzu Kristu, Dievu vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņems no svētā gara, piedzimis no jaunās Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustāsies, nomiris, aprats, nokāpis stellē, trešajā dienā augšām celēs no mirušajiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāju Tēva labās rokas, no kuriem viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristību baznīcu, svēto sadraudzību, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Āmen. Un Dievu mēs traucās par visu saprašanu, pasaulēs, jūs sirds un jūsu domas, Kristu Jēzu uz mūžīgo dzīvību. Āmen. Klausīsimies. Un lūdzam apžēlojies par viņu un dod viņam
mūžīgo mieru. Mēs tev lūdzam, Dievu, lai tavu vārdi ir par ietriecinājumu arī tuviniekiem un draugiem, kas ir uzskumuši par viņa aiziešanu. Dāvini, ka viņi gūst tavu mieru. Pamodini un stipini mūsu sirdis, lai mēs garā varam pacelties pāri nāves bailēm un bez tavu prāta dziļā ticībā dzīvotā, arī kristīgi paši sagatavojamies uz savu aiziešanu. Un beidzot, saved mūs visus kopā savā dēvnamā debesīs, kur tev mūžīgi mūžā drīkstēs un teikt un slavēt kā tādu, kas atpestīti caur tavu dēlu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Tas kungs, lai pasargā tavu iziešanu un ieiešanu no šī laika mūžībā. Āmen. Sniegsim valdību pēdējās atdienas, ņemsim savu ziedus un dosimies uz apsēdu. Thank you.
Thank you.
ņemsim vērā Dieva vārdus, ko tie liecina par cilvēku dzīves nīcību. Tas skubina, lai no sirds sataisāmies uz miršanu un lai atcerāmies, kādie vārdi mūs iepriecina par Dieva valstību. Cilvēks no sievas dzimis dzīvo īsu laiku un ir pilns nemieru. Viņš izaukā puķiem nobīst. Viņš slīd kā ēna un nepastāv. Pīšņiem atkal jāatgriež zemē, no kurienes tie cēlušies. Un garām pie Dieva, kas to ir devis. Šeit mēs esam svešinieki. Tavā priekšā, Dievs, kā visi mūsu tēvi. Mūsu dienas ir zemes, ir ēna un bez pastāvības. Šeit mums nav paliekamas pilsētas, bet mēs nākamo meklējam. Tur vienu cilvēku grēks ienāca pasaulē un savu grēku nāvi, Visiem cilvēkiem cauri iespiedusies, jo visi grēkojuši. Raksti saka, apkop savu namu, jo tu mirsi. Visi gurni ir apjosti un sveci spīdošas. Esiet nomodā, ka jūs nezināt, kad nama kungs nāk. Vai viņš nāk vakarā, vai nakts vidū, vai pirmajos gaiļos, vai rītā. Vai viņš nākdams, jūs neatrod guļam. Nepievilieties, Dievs neļaus apsmieties. Ko cilvēks sēj, to viņš arī pļaus, beidzot atcerieties, kā tie vārdi mūs iepriecina par Dievu valstību. Nāve ir grēka nopelns, bet Dieva dāvana ir mūžīgā dzīve Jēzu Kristu mūsu kungā. Kristus ir augšām celšanās un dzīvība. Kas tic uz viņu, tas dzīvos jebšu, tas arī mirti. Un kas dzīvo un tic uz viņu, tas nemirs ne mūžam. Tā stunda nāk. Kad visi, kas ir kapos, dzirdēs viņa balsi un nāks ārā. Tie, kas labi darījuši, lai celtos augšām dzīvībai. Slavēts lai ir Dievs, mūsu kunga, Jēzus Kristus tēvs, kas vēl lielajā žēlistībā mūs ir atzemdinājis dzīvai cerībai ar Jēzus Kristus augšām celšanos no miroņiem, neiznīcīgam, neaptraipītam un nevīstošam mantojumam, kas uzglabāts debesīs jums, kas Dieva spēkā ticībā tiekat pasargāti pestīšanai, kas sagatavota, lai atklātos pēdējā laikā. Tā nu sēdstop iznīcībā, uzmodināts neiznīcībā, sēdstop negodā, uzmodināts godībā, sēdstop nespēkā, uzmodināts spēkā, sēta top dabīga miesa, uzmodināta garīga miesa. Nāve ir aprīt uzvarā. Kur nāve tava uzvara? Kur ele tavs zelonis? Bet paldies Dievam, kas mums devis uzvaru ar mūsu kungu Jēzu Kristu un svētīgi mirušiem, kas mirs eštā kunga no šā brīža. Tiešām saka gars, lai tie dus no savām pūlēm, jo viņi darbi tos pavada. Un ties nožāvēs visas arsakņu acīm, nās vairs nebūs, redz bēdu, redz vaidu, redz sapju vairs nebūs, jo kas bija, ir pagājis. Un Jēzus saka, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Neviens netiek pie tēva kā vienu caur mani. Āmen. Laidīsim zāku kapā. Bet zāvsi pēc laikas? Alles, ein Schuss.
zemes tu esi ņemts, par zemi tev atkal būs palikt, bet garam atgriezties pie Dieva, kas to ir devis. Āmen. Thank you.
lai uzklausām Dieva vārdu, ko pieliecina par cilvēka dzīves gājumu. No vecās derības. Tas kungs ir mans gans, man netrūkst nenieka. Viņš man liek ganīties zaļenās ganībās, viņš mani vada pie skaidra ūdens. Viņš atspiedzina man dvēseli un ved mani pa taisnības ceļiem sava vārda dēļ. Jepšu es ar staigai tumšā ielajā, taču ļaunuma nebīstos, jo tu esi pie manis. Tava gana vēzda un tavs gana zizlis mani iepriecina. Tu klāji man galdu, maniem ieniekam redzot, tu svaidi reļu manu galvu. Mans gaus ir piepildīts pilns līdz malai. Tiešām labums un žēlastība mani pavadīs visu manu mūžu. Un es palikšu tā kunga namā vienmēr. Āmen. Tevis dēļ mēs ciešam nāvi augu dienu. Mēs tiekam turēt līdzīgi kaujumām abī. Bet nē, visā šīs lietās mēs pārim paliekam uzvarētāji tā spēkā, kas mūs ir mīlējis. Tāpēc es esmu pārliecināts, ka ne nāve, ne dzīvība, ne eņģeļi, ne varas, ne lietas esošanas nākamās, ne spēki, ne augstumi, ne dziļumi, ne cita kāda radīta lieta. Mums nevarēja šķirt no Dieva mīlestības, kas atklājusies Kristu Jēzu mūsu kungā. Āmen. Thank you.
Jēzus saka, katrs, ko tēvs man dod, nāk pie manis. Un kas nāk pie manis, to es tiešām neatstumšu, jo es esmu no debesim lācis. Lai darīt nevis, ko es gribu, bet ko grib tas, kas mani sūtīs. Bet tā ir man sūtītāja griba, lai no visa, ko viņš man devis, es nieka nezaudētu, bet to celt augšā pastarā dienā. Jo tāda ir man tēva griba, lai vienam, kas skata dēlu un viņam tic, būtu mūžīga dzīvība, un es viņu celt augšā pastarā dienā. Āmen. Un vienosimies viskopīgi lūkšanā, kad mums mācīs mūsu kungs un pestītājs Jēzus Kristus, mūsu tēvs debesīs. Svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļaunā, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas kungs tevi svētī un tev pasargā. Tas kungs apgaismo svaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas kungs paceļ svaigu pār tevi un do tev savu mieru tēva, dēla un svētā gara vārdā. Āmen. Un Dieva mēs, kas raukstāks par visu saprašanu, pasargās jūsu sirdis un jūsu domas. Kristu Jēzu uz mūžīgo dzīvību. Āmen. Aicinu nolikt atvadu ziedus. Ja,
degeaba. La ce mi-e crușul, te frate. Ateau, pura crasă. Ateau sau, pura crasă. Să, dă-mă, dă-mă, dă-mă.